gan stipri nogurs. Trešais raunds, 3 minūtes. Šobrīd Vācietim jācenšas būt aktīvākam, jācenšas pārtvert iniciatīvu, atņemt viņu no Azerbaidžaņa, ja viņš grib uzvarēt šajā cīņā. Būs gan asas sitiena apmaiņas, gan rokām, gan kājām. Vācietis mēģina šo iniciatīvu iegūdu, bet Azerbaidžāns viņam to neļauj darīt. Sagaidi. Tagad jau pats uzbruk. Jā, spēcīgs sitiena apmaiņa rokām. Es nebūtu spēcīgās ar Azerbaidžāns. Vācietim jāpārtver iniciatīvu. Tas ir pēdējā viņa iespēja šo cīņu uzvarēt. Tas, ka šobrīd, man liekas, kad viņš zaudē pa punktiem, un ja viņš gribas cīņu uzvarēt, viņam vajag būt ļoti aktīvam. Mēs pēc to, ka, protams, kad arī viņš ir noguris. Bet tieši sitienos ar rokām, man liekas, ka precīzāks ir, tomēr, Azerbaidžāna sportists. Spēcīgs sitiena apmaiņa, kurā, pēc manam domām, atkal precīzāks ar Azerbaidžānu. Te Vācietis centās izdarīt efektīvu sitienu kāju. Tik vesels divs, bet netrāpīja nevienu, ne otru. Un tad Latvijai nemās rādi aizsardzītā, pats saņemam sitienu. Nu šobrīd trešajā raundā arī izskatās, ka Vācietis it kā aktīvāks un it kā kustīgāks, kustās vairāk un pats sit it kā vairāk, bet precīzāks ir Azerbaidžāns. Labs sportis ļoti noguriši. Šī momentā Vācietis trāpīja spēcīgs sitienu ar roku. Tūciņi. Apskotis. Pēdējās 10 sekundes. Un cīņa galā. Kaut gan trešajā raundā Vācija centās to iniciatīvu atkarot no savu pretinieku. Bet redzēsim. Tādi lēmumi pieņems tiesneši. Man tomēr liekas, ka nedaudz precīzāk šajā cīņā bija tomēr Azerbaidžāna sportists. Kāds ir paša līdējums? Vai Florianis un Nārļa? Nu, visticam Nārļa. Итак, уважаемые зрители,